Mācību gads visās skolās nāk ar patīkamu satraukumu. Pārmaiņas šogad skars visus mazākumtautību programmas skolēnus, kas mācības uzsāks 2., 5. Un 8. Klasēs, turpinot pārēju uz mācībām tikai valsts valodā. Pērn šo procesu sāka visi tobrīd pirmklasnieki, 4. Un 7. Klašu skolēni. Tēteles pamatskolas direktors saka, zināšanas skolēniem ir ļoti dažādas. Nedaudz satrauc, vai vasarā latviešu valoda nebūs piemirsta. Nu šis ir, protams, izaicinoši, ka viņi aiziet vasarā. Un sētā viņi runā vairāk vai mazāk tomēr sarunu valodu viņiem krievu. Arī skolā tāpat viņi arī savā starpā viņi pāriet sarunājoties bieži vien krieviski, bet mācību procesi joprojām viss notiek latviski. Novērojams tāds fakts, ka vecāki nāk uz skolu, viņi ļoti labi runā, bet viņi ģimenē tā kā viņi īsti nelieto šos daudz. Jā. Pagājušajā mācību gadā valsts veica regulāras pārbaudes skolās, uzdeva pedagogiem uzlabot valsts valodas zināšanas un ir bijis laiks, lai izvērtētu paveikto. Tas gan nenozīmējot, ka lielie satraukumi aiz muguras, skaidro ministre. Es bieži atkārtoju, pirmais gads vienmēr ir uz adrenalīna, otrais tas, kas pierāda, ka mums sistēma strādā. Un tādēļ, lai arī mēs par to šogad mazāk runājam, darba apjoms ir tieši tāds pats. Tas nav pašsaprotami, mums vienkārši nav ceļa atpakaļ un mēs sekojam līdz kā tas notiek. Skolām šogad jānodrošina iespēja atteikties no krievu valodas apgūšanas kā otrās svešvalodas. Neatkarīgi no mācību procesa valodas, visās skolās mainīsies arī atzīmju izlikšanas kārtība. Skolēniem tas nozīmē arī to, ka vairs nevarēs pārrakstīt kontroldarbus. Iepriekš šī reforma tika nobremzēta, un visam būtu jābūt skaidram, bet direktori par to nav tik pārliecināti. Īstenībā gribētos lielāku skaidrību un arī stabilitāti izglītības sistēmā. Jābūt skaidrībai gan bērniem, gan pedagogam, gan vecākam ir jāizprot. Un varbūt tomēr vajadzētu vienkāršot šo sistēmu. Tas, ka nevarēs labot, es domāju, tas ir normāli, jo īstenībā jāmācās ir sistemātiski un katru dienu, bet ir citas nianses, kas varbūt radīs arī sarežģītāk. Izpratni sarežģītāku par šo procesu vērtēšanas. Būs arī šie dažādas nozīmes šie pārbaudes darbi summatīvie, man liekas, tas arī sarežģī. Mums šogad būtībā gandrīz nav pārmaiņu, kas nebūtu jau gadu vai divas bijušas paredzētas. Mums šogad nav nevienas lietas, ko mēs iesākam pēkšņi, un arī vērtēšana divus gadus ir bijusi sagatavošanā un bija jau jāievieš pagājušajā gadā. Bija patlikums par vienu gadu, teiksim tā, un daudz skolas jau strādāja, tā kā es teiktu, un tas mans arī uzstādījums, un tas, ko es teicu konferencē, mēs neliekam nevienu šobrīd nepārbaudīt lietu. Mainīsies arī mācības saturs. Vidusskolās valsts aizsardzības mācība būs obligāta, kā arī vēsturi un sociālās zinātnes mācīs atsevišķi. Vita Unstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.